Re, viss ēters ir te! Bet mēs arī turpināsim ar Līgo un Jāņu nakts noskaņām, jo varam izstāstīt vēl par kādu koncertu uzvedumu, kur nosaukums jau pats par sevi runā. Tur īpaši varētu nekomentēt. Līgo nakts koncerts veltījums limuzīnam Jāņu nakts krāsā notiks 23. Jūnijā, tā vakarā Raiskuma parkā. Jā, nu skatītājs sagaida, protams, filmas skatīšanās, bet ne tikai. Arī tikšanās ar izcilajiem filmas aktieriem. Un, protams, pašlaik Latvijas teātra dziedošie aktieri arī uzstāsies mūzikas grupas un kārtīga zaļumbala, kur tad bez zaļumbalas. Bet vairāk par visu mums pastāstīs viena no koncerta dalībniece, Dailes teātra aktrise Lelde Dreimane. Labrīt! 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 Labrīt. Prieks jūs redzēt! Prieks būt šeit! Prieks redzēt! Lelde, kas ir tavi īstie Jāņi, kā tu saukt? Kolēģi no Nacionālā teātra savulaik veidoja tās sērijas, ja īstie Ziemassvētki, īstie bērnība, īstie Jāņi arī, man liekas, bija, nu tad man liekas ļoti labs termins. Katram tomēr ir kaut kāds savs īstums tajos svētkos, kas ir jogadījums. Tā kā jūs teicat, ka tie ir kolēģi no Nacionālā teātra, tad tie ir viņu īstie svētki. Jā, tāpēc es jautāju par savu. Man īstie Jāņi, tādi īstie Jāņi, manuprāt, ir katri Jāņi, kurus es svinu. Tie arī ir tie īstie Jāņi. Kādi tie var būt? Tie var būt katru gadu pilnīgi citādāk? Jābūt ir kaut kādai nu, obligātai receptūrai svētku. Obligātā receptūra obligāti ir jāsagaida saulēkts. Tas ir must have. Nu, lūk, vienlīgi. Jā, bet nu, must have, man liekas, lielākai daļai vismaz tiešām Latvijas cilvēki ir arī limuzīns Jāņu nakts krāsā, jo must have, nu, tas ir tāda obligāta lieta, vai ne? Nepieciešamais. Jā, mums jātulko visu Latviju, jo mēs esam sabiedriskā televīzija. Un, kas tie par Jāņiem bez limuzīna noteikti, vai ne? Kas tie par Jāņiem bez limuzīna, kas tie par Jāņiem bez dziedāšanas tieši tā. Un šogad mēs ielīgosim Jāņus rojā. 22. Datumā, kas tad tie mēs tādi būsim. Dailes teātri pārstāvēs Ērika Eglī Grāvele, Lauris Dzelzītis un es. Un Imants Strats, protams, mūsu arī režisors šī pasākuma. Valmieras teātri pārstāvēs Ieva Puķe un Elīna Vāne. Savukārt no Liepājas būs Edgars Pujāts. Un tādu mēs šādi te jautra kompānija dosimies uz Roju, dosimies uz Raiskumu 23. Datumā. Un tur arī sagaidīsim Jāņus. Raiskumā, es saprotu, tiešām tā programma ir, nu, tā, lai visiem slāņiem, viss, kas pietiek, vai ne? Tā gan zaļumbalai jābūt, gan arī mūziķiem, gan arī aktieriem. Bet kas ir tas, un cik nozīmīga daļa vispār būs tam limuzīna aspektam? Es saprotu, arī pašu konkrētu filmas leģendāru aktieru arī viesošanās. Jā, būs, cik es zinu, būs Olgas Dreģes viesošanās. Tā teikt, noteikti viņi ieradīsies un pagodinās mūs ar savu klātbūtni. Un pats limuzīns, limuzīnā mēs pasēdējām jau motoru muzejā, papriecājāmies. Jā, nu tālūk. Jā, runājot tieši par limuzīnu, vai ir kāda nu, tāda vismīļākā epizode, vai varbūt teiciens pašai? Protams, mami, mami! Kur ir mans angļu skrūbriedis? Es savukārt varētu teikt. Saldamēle visos laikos bija kapitāls. Tā kā tas ir kultūras sākas no mazmaiņas iesmā. Tā kā tas ir, man liekas, visas iespējamās dzīves sfēras nosakts. Ja, un, lai kur mēs skatītos, tad dats priekšā izniest kādu no frāzēm, kaut vai par valodām, ko visi sveši sagrābs, tās tik savu dzimtu nevar mācīties. Precīzi. Jā, starp citu, kā ir ar to līgošanu kopā ar tik daudz cilvēkiem nepazīstamiem? Nepazīstamiem cilvēkiem, kā ir kopā ar viņiem līgot? Jā. Es nezinu. Tad, kad es līgošu, tad es arī varēšu izstāstīt, kādi tur nepazīstami visi, taču esam kolēģi, draugi. Es domāju, tā sapazīšanās līgo svētkos atšķiras no sapazīšanās ikdienā. Varbūt tad ātrāk veidojas tā kopienas sajūta tajā naktī. Kopības sajūta. Jā, tajā maģiskajā naktī, ne? Vai kā tur varētu būt? Iespējams, jā, protams. Bet kas ir tā maģija īsti? Varbūt tas tavs novērojums par to, kāpēc dažādos variantos, sākot no līgotnēm un tādas klasiskas svinēšanas, beidzot ar tumbiņām, kas šķūnītī vienkārši skan, un vai ģitāru roku pie uguns, kuriem. Jā. Simts dažādi žanri un apakšpavēdi kā līgot. Te es varu izstāstīt. Man ļoti kaut kā liekas šķiet nepareizi tas, ka mēs aizbraucam pie dabas, un tad mēs izvelkam tās tumbiņas, kaut kur iespraužam, un tad sāk skanēt tā, jebkāda mūzika. Manuprāt, nē, ja mēs aizbraucam dabā, tad
tad ir tik patīkami būt tajā dabā un klausīties tajās skaņās, sajust to visu. Es neesmu tumbiņu cilvēks dabā. Labi, ļoti labi. Klausamies apkārt pasauli. Pasauli, kur ar mums runā, noteikti īpaši tā runā Jāņu rītā. Tad, kad tiek sagaidīts arī pirmais saulāks, papardziets varbūt sapaklēts, ne? Kā kuram? Jā, tās jau arī tradīcijas ar mainās no gada uz gadu. Nevar jau katru gadu iet meklēt, bišķi pat rāk. Nu jā, nu jā. Jā. Paldies, paldies par šo sarunu. Un tad noteikti, lai piesātināts gan šīs pirms svētku, kas noteikti ir piesātināts, gan arī jācer relaksējoši pēc svētku cēliens. Vajadzēs ievilkt elpu. Ne? Tieši tā, vajadzēs ievilkt elpu, bet ne pārāk ilgi, jo mums jau atkal ar dāmām no Nacionālā teātra būs koncerti. Tā kā nedaudz atpūtīšos un atkal dziedāsim. Paldies, paldies. Paldies jums. Liela dreima no Dailes teātra un arī dzen viena no koncerta dalībniecēm Raiskuma parkā, kas notiks 23. jūnijā. Īpašs koncerta uzvedums Limuzīnas Jāņu nakts krāsā.